Re, viss ēters ir te! Ātrs un ērts tajā pašā laikā salīdzinoši bīstams transporta līdzeklis. Tā varētu raksturot elektro skrējriteņus, kas kļūst arvien populārāku un noteikti ir uz palikšanu pilsētu kopējā satiksmē. Iestājoties rudenim, kad trotuāru un ielas kļūst slapji, šur un tur pārklāt ar koku lapām, mediķi aicina elektrisko skrējriteņu vadītājus būt īpaši piesardzīgiem, jo piedzīvojot kritienu, traumas nereti mēdz būt ļoti smagas. Salīdzinot, piemēram, ar ritenbraucējiem, traumas ir, ja godīgi, nopietnākas. Tās tāds pašas traumas līdzīgas kā pie cilvēkiem, pie pacientiem, kuri brauc ar motocikliem, piemēram, augsta enerģijas traumas. Ārsti ikdienas darbā regulāri saskars ar traumām, kas gūtas krītot no elektroskrējriteņiem. Ne visi braucēji ir gatavi šī transporta līdzekļa ātrumam, ne visi saprot, ka iebraukšana bedrē ar mazajiem ritentiņiem var novest pie kritiena. Negadījums vienmēr notiek negaidīti, vadītājs nepaspēj sagrupēties kritienam. Smagākie gadījumi tiešām prasa arī vairākas operācijas, arī galvaskausa lūzumu, arī kaklu skriemeļa lūzumu mēdz būt, arī kāju lūzumi, kas prasa arī tur ilgstošākas rehabilitācijas periodas. Tas tiešām viss ir tas, ko mēs redzam un ko mēs pamanam un jūtam. Atlapšanas periods pēc šādām traumām var būt gana ilgs. Vidēji pusgadu, bieži vien pie nopietnām traumām, līdz ar to tas liels sloks, tā kā mums pāriem sabiedrības locekļiem, ja, jo viņiem jāņem slimības lapas. Traumas ir viena lieta. Otra lieta, nereti ciešot negadījumā, tiek nodarīts zaudējumi citām personām. Atšķirībā no automašīnām, šim transporta līdzeklim nav spēka obligātās civiltieskās atbildības apdrošināšana. Pēc katra šāda negadījuma ir jāizsauc policija. Braucot ar elektroskūteri, mēs varam nodarīt zaudējumu trešai personai. Ja sevišķi tas ir ļoti svarīgi vecākiem, kuriem ir bērni un kuru uztīts to ierīci bērnam. Jo bērns var iebraukt cita transporta līdzekļa, bērns var iebraukt attiecīgi kājām gājai un nodarīt to zaudējumus, par ko būs obligāti jānēs atbildība, un tas ir vecāki. Lai mazinātu negadījumu iespējamību, pirms braukšanas ar elektroskrējriteni, iedzīvotāji tiek aicināti pārbaudīt tā tehnisko stāvokli vai strādā bremzes un gaismas. Ļoti bieži pārvietojas uz to elektroskūteri nevis vienotne, bet ar bērnu vai ar citu pieaugušu. Jāatcerās, ka tas ir aizliegts. Šī ierīce domāta tikai vienam cilvēkam, kas pārvietojas ar pa ceļu. Jāskatās arī uz to, cik mēs esam saprotami uz ceļu, cik mēs esam pamanāmi uz ceļu un cik ātri mēs varam rēģēt. Jo var būt bedre, var būt bērns, kas izskrien uz trotuāru, var būt suns, kas izskrien uz trotuāru. Un mums vienmēr ir jābūt pilnai gatavībai rēģēt. Vismazākais, ko var izdarīt, ir lietot ķiveres, braucot ar šī veida transportu. Un biežākais arguments jau ir tās, ka es braucu tikai pa trotuāru, piemēram. Jā? Bet nu, jāatcerās ir tas, ka asfalts gan trotuāra, gan uz ceļa ir vienāda cieta. Arī roku un kājas argi nenāks par sliktu. Ārste vēl atgādina, elektriskā skrējriteņa vadīšana un alkohola lietošana nav savienojamas lietas. Ulds Birziņš, Igors Stāds, Latvijas televīzija.